savais. O, es ar tā jaunībā mācēju. Nu, kā jaunieši īstenībā izklēdējās mums. Un pa maskām mēs varu uzreiz pateikt, kur? Te varēs skatu pa filmu, pafotografēt, vai ne? Nu, nav vēl pumpuri. Nav. Re, kuri? Neiekāpt sūdos galvenais. Tāpēc tā tagad tev pastāvs iekaņš. Nu, nekādas pandēmijas. Vai es vienīgi, jā, točni. Kā toreiz mēs bijām. Nākošie būs būs āsturni, nu, būs mājās. Nu, nu, un es lai sniegs nesāks nek. Jā. Ārpēc cilvēku. Jā, cilvēks atpūšā sēdi. Ļoti daudz rumāni, ļoti daudz. Aha. Es pilnīgi saprotu, Sveta Jehvija. Cik es esmu pētījis, jā, Vācija viena no normālākām visām sistēmām. Sakārto sakām. Jā. Jā, pat... Es nemanāju, pat pa Latviju vai kas, jā. Vat, nu jā. Labāk pat ne pat tā pamēri. Jā. Apgrūtās uz pensijas ziņā. Kad tur Anglijā, jā, heidi, arī vat rekur. Nīrijā es paklausījos, jā, heidi. Jā, nē, nu ir tie. Paklausi bērnu arī normāli. Jā. Nē, nē, tas jauns čalis vai skuķis, jā, heidi, tad jau ir pofīgi, jā, heidi. Bet tāpat, ja kaut kas notiek, tad ir... Nekādu distanci. Vienu to būs pat opusiet, to pa vienu. Nē, nu, nē, nu tas ir normāli, tā ir vienkārši satiksmes ievērošana. Tas tāds ieras pasākums. Priedzis baigi foršās, vai ne? Nav garas. Jā, tāpēc to līdzi bija nošķīt. Varbūt. Baigi smukās. Nu. Jā, nu, bet man tas ir daudz jau... Tas būs šķilti apkārši kādās... Aha. O, kas tur pilpīts, pie ezera notiek. Kas viņš? Nu, jā. Tavo rekurā, kas tur aicinīs, tā jā. Jā, jā, jā.
Nu, tad tas mazais zooparks. Katrā pilsētā ir tādi. Lai pilsētnieki var iepazīt. Jā, lai pilsētnieki bērni var zināt, kas ir lauku šitie te dzīvnieki. Jā. Es tur iesam, Grezera tuvāk. Es domāju, ka mēs diez vai iesam visu aplī apkārt. Nu, pastīsimies. Nu. Nu, šašlik, bašlik. Jā, jā. Tie būtu šaugi, tu nevaru pasakādumā, ka tu cik ir šaugi. Cūķi? Nu, tas ir šaugi. O, kāds ezers. Kas te būs vasarā? O, reku, šitie te, kas ir? Ā, te ir tie, kas kļūst rūpējās. Par viņiem. Ezelīši daudz, kiek viņi? Tur tālāk. Ā, jā, reku, rakstīts, nebarot. Nu, publiskā peldētava. Bet vēl mazliet pavēsu. Lūdzu, nevarojiet. Oh, kā smaržo. Draudzim. Nu. Paziet, kā tu uzmanību skaties. Pasties. Aha, viņš paķer, jā? Nu. Jā. Nu. Un kādu paskaties viņi ir? Skaistu. Tik daudz viņi ir. Aha. Tu domāji, ka es tev barošu? Man kā nebija. Grūsas. Tā nevar, tu nevar. Aha. Jā, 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 jā. Nu, nekur vārnu sev pusējās. Nu. O! Resni. Labi novaroti. Labs šašliks sanātu. Visa gaļa laba. Nu, kādi tur spalvēnie. Ko ļoti tā patīkam pastāvzētis. Nu. Vaiciņš tāds. Jā, viņi kopā visi te spalvainās. Gulīši spalvainie, jā. Kādi jocīgs. Pamīza. Spalvaini, laikam vasaņam gan kāds. Jā, kaut kāds ziemas. Šitos te mēģini dabūt. Nu, pasties, pasties. Tev garšo, jā? Labi, jā. Nu. Nu, jau sāk kaut kas nākt ārā. Ai, ka tur ir kaut kas uz kalniņā. Kāds spalvainīts. Spalvainīts.
Vai, kad viņam šitā te... Asa? Žostkā. Jā. Asa nav, bet tāda. Tāda. Vai, tāda zaužīga liela. O, pazies, kāds viņš putu. Kāds zaužīga liela, kāds viņš interesants. Paskaties, forši. Ko? Kāda viņam šitā te čauka forši. Ej, čomiņ. Tev tur kasās, jā? Kasās. Ko? Nu, pagriez savu feisu. Nē. Tu var asti galvenais nemahājies. Tu... Galvenais. Ha? O, galvenais. Tavs viņam interesantas. Nu. Nē, nē, ko. Ek, pies tur pie puķītiem. Jā, tas tikai napis. Nu. No, no, nav nekā. Nē, nav. Nu. Jā, jā. Minis ten poni. Poni, jā. Nu, ko mazais zirgs? Nē, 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 nē. Mēs esam gājuši, baigais aplis. Jā, kas ir mazais zirgs? Jā. Nu. Un devai tev es ielikšu tiktokā. Čauka tev. Tu tur vratus neredz. Nu, tev vajag pie friziera. Arī nav friziera. O! Uj! Sieviņš akurāt. Es man redz kaut ko. Jo. Mm. Ko? Tad, laikam, glauda tik daudz cilvēku. Ko? Ja? Ko? Kāds tu aplīcējis? Apalīcis. Reiz atcerot to multiņu, kur tādi visi tie apaļie tādi lido pa gaisu. Nu, kāds skaistulis. Mm. Davai, nāc. O, es tev mēs aiznāk. Jā, no, cienā burkāne. O, pareiz bērni dara. Jā, pareizi bērni ir iemācīti, ka var dot kaut ko pareizi. Cilvēki atpār. Pareizi. Pareizi mamma ir iemācījusi. Tāpēc, ja viņi ir tādi apalīši, ka visi nāk kaut ko. Kāži. Kāži. Atpakaļ iesim pa topus tur. Jā. Jā. Nu, tur. Mēs tur nebijām pie tiem tur. Jā. Nu, ko? Tu nāksi? Čau. Nu, tu domā, ka es tev kaut ko došu, ko? Jā. Mēs pat nedomāju, ka mēs nāksim uz zooparku. Kā sanāca? Kādi mazi. O, viņi te visi saskrēja. Nu, kāds tumšs, viņš paziet, kā viņš laizās. Ja? Un šis teņš tā mēla pa visu galvu. Jā, jā, pa tevīm runā. Saprati, ka pa tevīm runā? Ko? Vai palaidzies vēl? Un nāks? Jā, tu nekā nav. Viņš jau arī nav tik. Nav muļķis. Nav muļķis? Kāda bārda. Kārtīgs vecis, jā, Hedi. Kosti, paskatīt. Tīri. Uz muļķīvā neparakstās, pa pīvu neies taisīt izrādi, vai ne? Nu, davai. Vils kabats jau ar pudelīju vāsti.
paliku. Nu. Kā viņš tur mūt? Pasīt. Izbāzi, ja? Nē, vēlā, vēlā. Nu? Nekā, tur kāds nav. Nebāzi. Zvaķi tu bija. Evo. Zujo zvaķi. Divi, kas tu bērni. O, šāšlīk, bāšlīk. Jā, laikam karstiņas ēnā nosim un gūšās. Jā? Un karsti laikam. Vienā liekā ēd. Aha. Šitie dzīvnieki aizstāju, ehēdi. Nu, pasties, kādi? Aizstāju, viņi saka, vēl slikti dzīvniekiem. Sēdi, ēdi un dirs. Un tev vēl pagalda, ehēdi, pabarva. Nu. Nu, tā neteikt ļoti. Nu, nav šodien, nav. Sēdi mazliet nosoli jau. Nē, nē, nē. Pietiks. Nu, ot, nākošais tā būs, jā. Jā, ja mugursamā jāieliek kaut kas garšīgs paēst, padzerties. Mēs agrāk tā darījām. Jā. Jā, bet mēs agrāk laikam. Nu. Jaunāki, dūlāki. Nu, lieldienas. Tas tiek, ir kaut kāds pasākums bijis. Liela, nu kā, smuki. O, piramīda. Nu kā zils. Mamma laikam aizmugurē. Nu kādas priedzes. Nu. Nezinu, no Rīgai tas dūlais stulbums likums, ka nedrīkst pa zālīti staigā. Te visi staigā neviens, nu ko. Nu, reka, arī pumpariņi, nu tūlīt, tūlīt, tā saka. Jā, jā. Pa kalniem staigā jaunatni. Mēs štābiņus būvējam savā laikā, mēs atrod tik koku, kur var kaut ko. Tādēļ es braucu un redzu to štābiņus. Jā? Es redzēju, tur pie mums arī bija viena vietā redzēt. Nu, arī tu jaunieši skaito. Es arī braucu, es esmu. Nu. Puikam dod iespēju. Nē, nē. Bet visi normāli mācās. Laikam jā, dēdzis. Jā. Es viss tur melns. Nelaim. Nu, es viss melns.